Abu mākslinieku pianista Reņa Zariņa un nīderlandiešu mākslinieces Marlēnas Šilkampas kopīgā enerģētika, skanisko un vizuālo elementu pārklāšanās, rada maģisku lauku. Reņa atskaņo Stravinska svētpavasari un Marlēna glezno. Pie klavierēm es nevaru novaldīties, mierīgi nosēdēt spēlēju, tāpat arī Madlēna, ka viņa glezno, viņa nevar cēli kustēties, viņa ir, nu, tas ir kaut kas tik ļoti, es saku, pirmatnējis. Together with Reinis we built a concept. Kopā ar Reini mēs izveidojām abām skaņdarba daļām konceptu. Mēs vizuāli izmantojam dinamikas apzīmējumus mūzikā. Crescendo un diminuendo nozīmē pakāpenisku skaļumu palielināšanos vai samazināšanos. Un vidū ir aplis kā dzīves ritenis, kas aizripo līdz galam. Un viss stāsts uzbūvēts kā dzīves sākums un beigas. Stravinskis svētpavasari rakstīja baletam. Darbā ir milzu jauda, ko varēs izjust arī gleznotājs un pianista kustībās. Mūzikas abām daļām izvēlēts audekls – balts un melns. Un krāsstrīpieni būs simboliski – uz audekls čīdīs arī zeme. No pasaules radīšanas tas tur patiesībā tiek rādīts. Un dejā tas tiek pastāstīts konkrētā veidā. Lai pavasari atmodinātu, ir jāmirst jaunavai, ja viņai pašai sevi jāupurē visas cilts vai cilvēces vārdā. Mēs to varam parādīt it kā abstraktāk un it kā vispārīgāk, kā mūzika ved. Ka tai vienmēr ir iekšā iebūvēta struktūra, ko parasti cietiņas klausītājs patiesībā, ja viņš nav mūziķis, viņš pat nemaz nevar zināt, ka tā tur ir. Un mums savā ziņā gribas to arī nodot. Svētpavasaris ir mākslinieku sens sapnis un abu ilgadējās sadarbības līdz šim augstākais punkts. 10 gados uz audakli ieraudzīt arī Baha, Mesiāna, Ravela mūzika. Atmošanās ideja Reinis Zariņš ietvērs arī savā solo programmā. Džordža Krāmba darbs, kas ir pat pasaules radīšanu, gan slavenais Tristā un Izoldes ievads, kurā, kas tur mostās liktenīgā mīlestība. Dzīvās mūzikas un glezniecības performants atmošanās 17. Jūnija vakarā kultūras telpā Hanzas Perons. Ilze Strenga, Igors Tūrs, Latvijas televīzija.